Sveiki visiem! The Fantastic LV. Un es spēlēju Robloxu, Survival Gigant Slime. Un te ir jāizsargā tas, kas šiten ir, un jāuzveic šitie visi slaimi. Mēs jau noteikti pakāsam šitien, bet viņi mūs ir iznesuši, bet šitien vajag tos slaimus visu nogalināt un aizsargāt šito visu. Un šodien būs 2 videoklipi vienā dienā. Es jau, man liekas, sākšu 2 videoklipus filmēt sestdienās varbūt, jo saprotu, skola tādēļ visādās spēlēs un tādēļ arī kur var celt. Es nezinu, kā jāuzceļ man. Es kaut šitā kaut kā izdarīšu, lai viņi netiek pie manis. Lai viņi nenogalina mūs visus. Uzreiz varbūt man šitā visa izdzīvos viena pati un būtu kruti, jo es te ļoti daudz likšu un tādēļ. Re, kur manējā vietiņa? Kas tas ir? Mums laikam spēlē viens normāls, kurš pailgi spēlē. Un tā. Es vienkārši taisu celtņus. Es nezinu, ko citu. Man vienkārši burvīgs sanāk, protams. Nu, mans gatavots. Es te visu vienkārši salikšu, lai viņi netiek. Lai viņiem būtu grūtāk. Un tādēļ. Mums vēl palika tikai 61 minūte. Un tā. Es arī taisu cita koda bāzes. Re, kur manējā. Gudri. Nu, gal mūsu ir normāli spēlēji, ir pailgi spēlējuši. Man beidzās bloki. Es vienu šito sajaukt. Man vajag šito sajaukt. Ok, saprotu. Man ir vēl bloks? Kaut kāds viens vismaz. Nav vairs. Ok. Tā, cilvēki. Man vēl palika 16 minūtes. Un liekiet, piemēram, es izdzīvošu vai nē? Es, piemēram, liktu neizdzīvošu, jo es nemāku spēlēt šo spēli. Man liekas, mēs zaudēsim. Ok. Es nevaru pašaut. Šits neskaidrs, es nevaru pašaut, jo man viena roka pazuda. Kāds apēda man vienu roku. Jūtīgi teikt. Re, kur viņi nāk? Davai, nākat. Nu, ko tu? Mūsējs laikam nemāk spēlēt, tāpēc arī viņš ir ilgāk noteikti spēlējis, bet jūs redzējāt, what? Arī no gaisa. Es 30 koņus krāju. Jāmaja. Nu, uzmanīgāk. Kāpēc tieši kājas? Es galinu viņus nost. Ne, man arī nogalināja, žēl. Un pēc manām domām, man liekas, šitā spēle ir interesanta. Es jums iesaku šito spēli spēlēt. Man pazuda loks. Un tā. Nu, aizsargā mani! Mal. Nu, tieši. Don't.
Tu to redzi? Tu to redzi, kas notika mūsu bāzi. Mēs esam zaudējuši. Te vairāk tur ir aizgājuši. Ok, es tāds mierīgi stāvu. Nu, galini mani, ja malacīt. Un vēl mās palika. Kuras mums pēc shopping out? Gali nošīt. Mēs esam pakāsuši laikam. Man lago. Man tā ir. Tā, cilvēki. Man būs viņi jānogalina. Es uzlikšu pauzīt, lai beidzas tie lagi. Un tā, cilvēki. Piedodiet, bet man šis video būs tik īs, jo es nevaru iziet no šīs spēles un nevaru neko citu izdarīt. Redzi, viņš vienkārši sastinga. Man likās, man izlidos ārā, bet nē. Piedodiet, ka īsi. Kas notiek? Noteikti tur citu pasaules negribu. Tur es nevarēšu aiziet. Te abonējiet, spiežiet laiku, rakstiet pozitīvus komentārus. Tiekamies nākamajā sērijā. Atā!